Labvakar, godājamie skatītāji, un esiet sveicināti darba nedēļas izskaņā. Pulkstens 5, un mēs esam sapulcējušies šeit, lai parunātu, ko ir apskatījuši mediji šajā nedēļā un par ko ir vērts parunāt. Runāsim gan par kopdzīvības likumu, kas ir daudz jau, kā saka, apmuļāts un apskatīts, bet ir turpinās parakstu vākšana. Ir mērķis savākt cīņas parakstus, lai varētu iesniegt šo priekšlikumu Saeimā. Parunāsim arī par Baltijas neatkarību, ko saka Krievijas ģenerālā prokuratūra. Runāsim arī par jauno frontes līniju, kas skaitās, ka tās ir Ziemeļvalsts, Baltija, Polija. Šeit es runāju par Eiropas frontes līniju. Kā arī par studentu interesēm, kāpēc studenti izvēlās tās profesijas, kuras patiesībā tirgu nemaz nav pieprasītas. Arī par to mēs parunāsim šīs dienas raidījuma gaitā. Ar mani šodien kopā būs reklāmas speciāliste GC Deco Latvija direktore Jelena Brokāne. Zaļās partijas līdzpriekšsēdētājs Viesturs Silinieks, kā arī Nacionālās skolotājas savienības priekšsēdētājs Edgars Kramiņš. Labvakar. Nu, sveicināti. Kā jums pagāja darba nedēļa, jājautā laikam? Mēs te par to karogu diskutējām, žaidījumu. Kas tu iet to karogu? Var to piecos vārdos pateikt? Jo tas interesanti ir, ka naktī nevar būt karogs neapgaismots. Nē, tā nav. Nav tā? Manuprāt, tā nav. Nē, satversmes tiesa izskatīja par karogu jautājumu par to, ka šobrīd administratīvas tiesa var sodīt cilvēku, fizisko personu par to, ka viņi neizliek karogu. Jā, un tādi bija diezgan daudz. Tādi bija diezgan daudz, jā. Kad neizliek? Vai tad, kad ir sērdiena, vai tad, kad ir svētku diena. Jā. Un karāties var visu laiku. Labi, un kāds satversmes, es nezinu, satversmes tiesā, viena, manuprāt, tā ir juristi iesniedz protestu par to, ka vajag runāt par to, ka fiziskā persona var svinēt un izteikt vārdu brīvību, tad, kad viņa to vēlās. Ja, ja viņa vēlās izliekt karogu, tad viņa izliek. Ja nē, tad nē, un sodīt par to nevar. Nu, tā kā es tam pilnīgi piekrītu, jo man liekas, ka tas ir ļoti pareizi. Ja. Es izlieku karogu, tad, kad es uzskatu, ka tie ir svētki. Ja. Vai to svētku vajag mazāk, vai to sēru vajag mazāk. Tā ir problēma, ja jums neliekās, ka 18. novembrī ir svētki. Latvijā 30. gados ūmeņu laikā viņi neatkarīgi no tautības, vai tas bija ebrejs bodnieks, vai tas bija krievs, vai tas bija latviets. Viņi savos logos 11. novembrī lika svecīts, un arī 18. novembrī viņš jutas savu šo karogu piederību. Jau. Cita lieta, ja tiešām jūs sakat, ka tas likums nav pilnīgs, tad es domāju, ka vienkārši šī juristi mums palīdzēs, lai mēs ieviesam, bet esam pilnīgi pārliecināts, ka Latvijā neatkāpsies no tā, ka ikvienam cilvēkam, ja viņš grib šeit dzīvot un grib būt patriots, ir jājūt svētkai dienā. Protams. Un es savu, ka man bērna auga, tas ir atkarīgs no manīm. Mēs teicām, šodien ir Latvijas dzimšanas diena, mēs braucām uz pilsētu, mēs skatījāmies, kas notiek pie brīvības piemnekļa. Kādreiz man negribējās, laiks bija slikts. Mēs iegājām kafēnīcā, paņēmām kūku, uzēdām, nu kā jau dzimšanas dienā. Un nepastāvēja vispār jautājums. Tad kaut bet nav jautājums par to, vai sodīt par to, ka tu neesi patriots, ir patriotiski, vai tas audzina to patriotismus? Jautājums jau par to? Zini, ko es atbildēšu? Viestur, tu pa vidiņu, jā? Tev jābūt vidutājiem šajā jautājumā. Lembert, kas parasti ir Silnieku kunga oponents bieži. Aizbraucies Ventspili, tur sodi par to jau uz balkonu karveļu. Nu, vai ir godīgi sodīt cilvēku par to, ka viņš ir izskāris savu vešu, viņa brīvā teritoriju, viņš par to maksā, bet cik skaisti izskatās Ventspils, ka tur nekrājas tā veša. Nu, pa karogi līdzi. Jā, labi. Veša un patriotismu, es gribētu iebilst, ka tas ir diezgan atšķirīgas lietas. Zini, patriotismu sāks ar lepnumu pret pilsētu. Tieši tā. Esmu lepnums manā pilsētā nekrājas veša. Ar varu dzimteni nemīlēs. Un te ir zināmā mērā, ja tas būtu tāds pārējais periods, pateiktu, ka labi, tagad gadu var izvēlēties, kā darīt, kā nē. Un tad mēs pilnīgi visi saprastu, cik tad mums ir patrioti. Un tad būtu motivācija, bet ko daram? Jo izrādās likt sodus, nu tā jau tu patriots nekļūst tieši tas, ko tu saki. Un tad domājam savādāk, kas ir jādara, lai kļūtu par patriotiem. Un tad uzstādīt par mērķi, nu panākam divu gadu laikā, no svarīgi, ja uzlikt mērķis ir, ka tomēr cilvēkiem ir motivācija, interesi likt, nevis tāpēc, ka viņi soda, bet tāpēc, ka tas ir forši, tas ir leptums, tas ir tieši tas, ko tu stāsti aizbraukt uz kafēnīcu, ka tev tā sajūta nāk pašam ārā, ka tu pieprasi. Tad es kā reklāmas speciālis saku, ka tas strādā. Tā, no jau paskatāties, es atvainojos, ka es neļauju jums parunāt, bet CSDD, man ir paties lepnums un prieks par to, ka šie Jāņi bija bez upuriem. Ja? Un tas ir CSDD ilg
ilgstošās, ilgadējās reklāmas kampaņas viens no panākumiem. Reklāma ar patriotismu vispār nav labi, ka mēs sēžam katrs savā divām pusē, jo reklāma ir principā izkliegt kaut ko, pārdot kaut ko. Patriotisms nav jāpārdod, patriotisms nav jāizkliedz, kā reklāmas speciālisti to ir pieraduši. Un ar par Jāņiem es nepiekrītu. Es drīzāk teiktu, ka tā ir nevis CSD reklāma, bet apzināt CSD audzināšanas politika. Jo vienkārši caur šo reklāmu, ja tā reklāma ir laba, mēs varam iesdarboties cilvēku prātiem. Reklāma arī ir audzināšana, arī ir skolotāji. Ir ļoti reti, Tad es varētu teikt, ja skolā vispār ir māca slikti. Jā. Labi. Skolā māca tā kā liek. Liekam punktu prologam un liekam tauspunktu uz tematiem. Mans šodienas pirmais temats ir par kopdzīves likumu. Nesenais Praids Rīgā diezgan kuplā pulkā apmeklēts. Viņi cīnījās par tiesībām, par to, lai viņi varētu reģistrēt savas attiecības, lai viņiem būtu tādas pašas tiesības kā heteroseksuālajiem pāriem. Šobrīd portālā Mana balss uzsākt ir balsu vākšana. Īsā laika posmā ir savākts vairāk nekā 5000 balss. Viņi uzskata, ka viņi savāk 10000 un tad viņi dosies uz Saeimu. Kāds ir jūsu domas par šo kopdzīves likumu? Tur vai kaut kādas korekcijas? Līdzīgi kā, teiksim, mums kaimiņiem igauņiem, ko viņi izdarīja? Nu, pirmkārt, nesen, mēs visi atceramies to. Pirmkārt, likums nav vajadzīgs, saksim ar to, ir daudz dažādu juridisku aktu. Kas ir vajadzīgs? Cilvēki daudz ko mīn, ka viņiem nav iespējams nokārtot savas attiecības, ka viņi nevar, ziniet, mums ir pastāv pilnvaru izrakstīšana. Mums pastāv testamentu no rakstīšana. Šie cilvēki, tas ir viss demagoģija, jo, ziniet, tādā dienā mēs nonāksim pie tā, ka droši vien esat lasījuši presē, ka kāds piem visu savu īpašumu novēlē savam sunītīm. Un tas, kurš kop to sunīti, tas arī dabū to īpašumu, bet nevien neinteresē, vai saimniekam ar sunīti bija intīmas attiecības. Tas pats ir par kopdzīves likumu. Kāpēc jūs sakat mana balss? Es kādreiz pats šajā portālā gāju un arī, ka būdams aktīvs cilvēks, balsoju. Es tur sen vērsnēju. Ja jūs zināt, kas finansē šo portālu, ka tas ir vienotības pasūtība. Vienotība, tas nav noslēpums. Un šajā brīdī, pirms jūs man paskat šo, paskaties, kas jau iestājās jau vienotības politiķu paziņojumi bija par to, ka kaut kas jādara šai virzienā. Tūlīt momentāli top arī portālā mana balss un cilvēkiem liekas, ka viņi kaut ko izsaka. Labākais rāda, ka šis portāls ir galīga nulle. Tā ir cilvēku aktivizācijas mānīšana, prezidenta kandidāta izvēlē, kur parādījās šie četri kandidāti, un Vējoņa kungs parādījās tikai beigās, kad viņš nevarēja nemaz savākt, un ievēlēja Vējoņa kungu, un ko rezultātā cilvēks saka, es balsoju, un vispār tā Saeimā neviens neņem vērā, mēs taču vairākumā gribējām redzēt to, atkal tie politiķi ielikt to. Tā ir kūdīšanas tehnoloģija. Mana teikšana būtu, šim portālam jābūt tad valsts apmaksātam pie prezidenta kancelējas. Tikai tad viņam ir jēga kā iniciatoram likumdošanā. Pārējā gadījumā tas viss ir. Ok, labi. Portāls vientēm, bet kopdzīves likums? Manā izpratnē tas ir, es tevi pilnīgi piekrītu, tas ir pussolis uz viendzimuma laulību legalizēšanu. Jā. Jo tev šobrīd neviens neaizliec, ej un sareģistrējies. Tas diezgan fiksāti šobrīd notiek, var pat ne tikai konkrēti kādā vietā, dzimtsrakstu nodaļā, bet tagad var to darīt jebkurā vietā, tikai tas jānoformē, tad iespējas to darīt ir pilnīgi viegls. Juridiski, jā. Juridiski. To es saku juristi. Tad, ja tu dzīvo jau, nezinu, 20 cik gadus kopā, un tagad tu saka, ka man kaut kas pienākās, tur ir kaut kādas saistības, vai tas, ko visi teica par testamentu, jebkādas šīs situācijas, sakārto papīrs, tā ir sareģistrējies, ka jūs dzīvojat kopā, un kur ir problēma? Tā kā tas, man liekas, ir svarīgāk. Var jau būt, ka tur ir kaut kādas lietas, ko es tagad neesmu dzirdējis. Kaut kādas juridiskas, bet tās ir juridiskas. Tu pat dzīvo, ka var nopirkt kopā divatā. Nu jā, pēc, ko tu gribi? Nu jā, bet cik es saprotu, tad šis kopdzīves likums sākās, aktualizējās, tad, kad pagājušā gada pēc Maksims, jā, meitene dzīvoja kopā ar puisi, un viņa nevarēja saņemt pēc tam pabalstu un vispārējo. Pilnīgi smuļķības, viņai visu laiku teica, kāpēc nebija sareģistrējies. Viņai bija jāpērā to, ka 5 gadus dzīvo kopā ar cilvēku. Jā, bet pilnīgi pareizi, kāpēc viņa ar šo puisi nebija sareģistrējusies, tāpēc, ka puisi negribēja uzņemties atbildību.
viņai bija jāsaprot, šis puisis neuzņemsies par tevi atbildību, un tu meiteni nokļūsi situācijā, kas šodien vispār ļoti aktuāli, kāpēc jaunieši dzīvo atsevišķi un nelaulājas. Ja? Tas viņus glābs, viņus neglābs kopdzīves likums. Jo, principā, viņi var sareģistrēties dzimtsarakstā, būt vīrs un sieva. Un, ziniet, šos jautājumus vispār ir tik nosacīti, jo, redziet, var būt faktiskā laulība, juridiski, ja mēs runājam, un var būt juridiskā laulība, un tās var nesakrist. Un, piemēram, tu dzīvo ar savu sievu faktiskajā laulībā, bet ne juridiskajā. Un pēkšņi kāda draudzene tavai dzīves biedrenei, kā mēs sauksim, paziņo kājus, laiž pa kreisi, un viņš taisās apprecēt citu, ko viņi dar, viņi dodas uz tiesu, un lūdza diviem lieciniekam atzīt jūsu faktisko laulību par juridisko. Un tagad tu kā briedis esi sataisies jaunu meiču vest pie altāra, tev saka, jūs nevar precēties, tiesas zīmoks, jums ir juridiskā laulība nostiprināta. Tas nav. Tā kā šeit mēs dzīves rāda, ka tas vienkārši ir tiešām, lai legalizētu tikai un vienīgi homoseksuālas attiecības. Tas ir skaidrs. Nu labi. Bet par to jau arī lielākais cepiens ir, ka tradicionālais laulības institūts pasaka, ka nu, mēs nevaram to darīt. Tas ir pret visu. Bet kāpēc viņiem to vajadzētu? Tas ir pret satversmi. Kāpēc viņiem to vajadzētu darīt? Jā, bet kāpēc viņiem to vajadzētu darīt? Kāpēc būtu jāreģistrē divu vīriešu laulību? Un var atbildēt, kāpēc? Tas nav jautājums man. Bet tu esi žurnālists. Nu, tu esi pilsonis, tāpat kā mēs. Es neredzu iemeslu. Kāpēc būtu jāveido laulības ar diviem vīriešiem, vai ar divām sievietēm? Un pārsvarā šīs lietas jau ir arī Cihanoviči, jo tu ir pieminēts uzvārds. Taču arī tie papētami, tie taču ir cilvēki, kas tiek no sarustiskām organizācijām finansēt. Mums jau vispārībā, ja mēs runājam Latvijā, es vadu Latvijas Nacionālās kodējas savienību, un tā ir sabiedriska organizācija, mēs varbūt liekamies kādam ļoti vāji. Tā tikai tāpēc, ka mēs nesaņem nekādu finansējumu, ne no valsts, ne no kaut kādām citām ietekmes dalošām organizācijām. Nu, labi, tas ir cits stāsts, vai Cihanoviči sēž virsrakstā, bet par to vienzimumu pāru laulībām, par to reģistrēšanu. Saprot, te var pieiet no ļoti daudz viedokļiem, pilnīgi. Ja viens variants ņemam, tie ir bioloģiski. Ja mūsu problēma ir mums demogrāfijas problēma, tad vai ar vienzimumu laulību palīdzību var veicināt demogrāfijas problēmas risināšanu? Mm-hmm. Var vai nevar? Kāda ir atbilde? Nevar. Labi, tad šī aspektā mēs sakam, bioloģiski sakam, nav loģika. No demogrāfijas viedokļa arī nevajag. Ejam tālāk no citiem viedokļiem un apsteigajam, tā teikt, nu, vieglāk to man patīk skatīties nozaru griezumā. Mm. Nu, sēž ministrs kabinets ministrs pie galda, un viņiem katram apakšā ir savas nozares, visas nozares. Nav neviena palikusi ārpusē, kura nav pieskatīta no kādas ministrijas puses. Ja? Mm. Ja mēs tā apsteigot apkārt, tad nu, izglītības ministrijas viedokļa, kāds tur ir motivācija? Var kaut vien atrast, es nevaru iedomāties. Nu nav. No satiksmes. No jebkuras. Varbūt, mēs sāku garo ilgo diskusiju no tieslietu. Tikai. Bet no visām pāriem nozaru ministrijām neviens nevarētu, ja teiksim tā, tev jāsēž aivi pie galda, ja kā jebkura ministra krēsla iejūties šobrīd, un balso par, tāpēc ka savas nozaras interesēs. Mm-hmm. Tev nav neviena argumenta. Nav neviena. Jomas, kuras pārstāv mēs balsot pret, izglītība un kultūra ir divas nozaras, kuras cieš visvairāk. Un tā ir diezgan nopietna problēma. Un man arī bija nu pat saruna ar daudziem māksliniekiem, kas dzīvo Maskavā. Un, ja mēs pastāmies uz Maskavas teātru statistiku, pie teātrus vada 80-gadīgi vīrieši, vecā kalva, un visas kolektīvas lūdz, lai viņš vēl turās, lai gan būtu neloģiski, ko 80-gadīgam jāvada teātrs, jo ir sagatavota maiņa, kas nāk no attiecīgas orientācijas, un tā nomāc šo lietu, un māksla kļūst slima, vesela cilvēkam neveselīga. Viņu dvēseles piesmējoši. Skolā tas rada milzīgas problēmas, es uzskatu. Mums ir nevis seksuāla audzināšana, bet mums ir jau reklāma, kas reklamē šo divu vienādu dzimumu pārstāvu kopdzīvi. Tur atkal strādā papardziets un cits. Teiksim tā, man kā vīrietim nav problēma, jo ir mazā konkurence sieviešu vidū. Bet kādas sievietes, bet paskatieties, kādas izstās sievietes šodien. Es vienmēr uz pīļtē viņiem skatos, tie ļoti krāšņi, mātītes spēlē. Kāda vaina, es atvainojos. Jā, es pilnīgi biju pārsteigts, ka vienu krāšņu sievieti. Es nu pat nācu šurp uz televīziju un skatījos uz sievietēm. Sievietes kļūst ar vienu nesavāktāks, nekoptāks, pelēkāks. Man liekas, ka jūs esat demagogs. Nē. Es tomēr ieteiktu, ka pirmkārt ir arī no tā viedokļa, ka sievietēm ir jāpadomā ļoti daudz arī par sevi, lai tos vīriešus nevis atstumt, bet iekārdināt. Un tā labā nozīmē, es domāju. Mm-hmm.
Nu, ja. Tas ir, kā tie sievieši, tie vīrieši, tie, nu jā, kā tas, nē, es aizmirstu, kā tas vārds ir. Ziniet, runājot par vīriešiem, par sievietēm, ja, es domāju, ka vienmēr ir bijis procents, kas ir savādāk orientēt, un sabiedrība paliek pārticīgāk un tolerantāk. Un ir, man ir daudz tādu paziņu, un es viņus nenosodu, ja, katrs dzīvo tā, kā viņš dzīvo, un ja viņi tā dzīvo, tad tas kopdzīves likums, ja, viņam būtu tā, tāda ir šobrīd realitāte, ja. Mums jau nejautā, vai mēs to nosodām, vai mēs to atbalstam, ja. Tā viņš ir. Un ja tas šodien ir un tas paliek aktuālāk, un kopdzīves likums to sakārtos no tiesiskās puses, ja, tad tā viņam būtu jābūt, ja. Savukārt runājot par to šovinistisko izteiksmu, par to pīļteviņiem, ja, tad manuprāt, ka Latvijai ir ārkārtīgi skaistas sievietes un ir daudz mazāk tikpat gudru, skaistu, iznesīgu vīriešu, diemžēl. Un jā, tā ir mūsu sieviešu problēma. Vīrieši kaut kā paliek bišku tur tā kā no pakaļas. Ja? Nē, nebija tāds mērķis. Dosim vārdu arī viestarāt. Es to teiktu, to sapratu savādāk. Es arī pilnīgi to tas, savādāk. Tas nebija tādā veidā aizvērnā. Tas jau attiec uz visiem. Uz vīriešiem tāpat tas attiecās. Šajā gadījumā tas tika pievērsts uzmanības savādāk, lai vīrieši, runājot par homoseksualitāti, ja, šajā kontekstā. Mm. Tā kā, principā, tas ir taisnība arī par vīriešiem. Nu, nav tā, ka tagad vīrieši būtu kļuvuši, viņi lūk savākušies, forši, labi un izskatīgi, un vienīgi sievietes. Nē, tāda mēs visi esam. Mm. Tas tā kā man šuvēja saka. Viņi saka, pie manis nāk šūties gan vīrieši, gan sievietes un dažādas orientācijas. Vistīrīgākie ir homoseksualisti. Mm-hmm. Viņi saka, un tad, ja man jāliek sievieti un vīrietis, jo viņi nu, pie šuvējas man noģerbjās līdz apakšveļai, viņi saka, ak, šausmas, kramīkungs, jūs zināt, kā ir sievietes ģērbušās. Tā kā neglēmojuši, bet no sava viedokļa es varu pateikt, man bijis, ka esmu ļoti lepns, un man profesori universitātes Ausma Šporn, mēs esam braukuši kopā uz konferencēm Vācijā, un es redzu, ka viss Vācijas veči izslēs, kad ienāk profesors pārpa 70 laiviņu veidu kurpais kostīmā. Un esmu bijis arī liecinieks, ka aizbrauc mūsu iekšlietu ministrs ar savu padomnieci un ar savu valsts sekretāru, un viss saka, ak, šausmas, ja? Starp to un ir pagājuši gadi, un jūs vairāk redzēsiet to pēdējo, ka pēdējos gados mūsu valsts amatpersonas sievietes, varbūt viņām nav ko pieslēpties, vienkārši aiz uzvalks vīrieti vienmēr savāds. Nu, viņām vajadzētu padomāt par bet, to, kā viņas pārstāv Latviju. To jau pierāda arī liekās varaugums, kas ir neapstrīdams. Bet jūs paši saimā, piemēram, ja mēs pa politiku runājam, cik daudz šajā dārziņā pamatots pārmetums ir dabūjis Solvi Tābotiņu? Un cik daudz mēs pārmetums esam veltījuši Nārē Murniecē jau? Otrā augstākā amatpersona, kas ir sieviete. Un nekad mēs nebūsim veltījuši tādas pārmetums Bērziņkungam. Ja tieši, ja mēs zinām par savāktību, par apģēru, par frizūru, par etiķeti, par gaumi. Nu jā, tāpēc, ka sievietes jau tomēr vairāk vai mazāk sieviešu loma biznesā, politikā ir nākus tikai pēdējos 40 gados, es gribēju teikt. Un tas ir pārāk īs laiks, lai vīrieši pieņemt ne tikai to, ka sieviete var vadīt un būt politiskā persona, bet arī ir lielākas prasības. Ja? Priekš mans, piemēram, ir svarīgi, nav svarīgi, vai tas ir cilvēks, vai tas ir vīrietis, vai tas ir sieviete, vai kāda viņam ir orientācija. Svarīgi, ka tas ir cilvēks, ja? Un cilvēks, ar kuru es runājot, skatoties acīs, ja es redzu, ka tur ir cilvēks. Bet un mēs tas ir kopdzīves likuma problēmas neesam nonākuši nevienā dienā, ne 40 gados. Daudz ilgākā laika posmā. Un jūs man varat apstrīdēt, bet jums var pierādīt tikai no laika raidījumā, caur sieviešu emancipāciju, pārāk lielu emancipāciju, par to, ka mēs esam aizgājuši prom no tā, ko Dievs ir devis kādas lomas vīrietim, kādas sievietēm. Es negribu vainot tikai sievietes, arī vīriešiem ir atkrituši virkni funkciju, ko viņi vairs nedara, un viņi var ļoti labi iemest veļas mašīnā un izmazgāt un tā tālāk. Mēs esam nonākuši pie tā, ka šī sabiedrība feminizējas, jūs saprotat? Un caur tiecieši, caur to, ja jūs man prasītu, es jums kā fallokrāts teiktu, ka valsts vīrs
politika, sāksim ar politiku. Nav domāts sievietēm vispār. Jūs varam patīk, gribēt nav sievietes dzimtes vārdu. Man liekas, ka nākošā paudze, ja, tā kā jūs viesi tur domā jau savādāk. Nākošā paudze teiks, ka mums ir valsts sieviete. Liekam punktu uz visiem tematam. Kā jums šķiet, nu, šis jautājums būs jāsakārto vai to ir atstās tādā pašpūsmā un tas dreifēs kaut kur nenokārtots? Vai viņš ir jāsakārto? Līdzīgi kā tu izdari igauņi. Sakārtoju, bija šūmēšanās, bija ažiotāža, beidzās, dzīvojam tālāk. Lieta izdarīta. Šķiram nākamo lapu. Politisks jautājums. Tas ir politisks. Tas ir Saeimas diskusija un kādas argumentus skaļāk izmantot. Viņiem nav drosmes. Viens ir nav drosmes, bet tas ir vāja politiskā vara. Un ar katru nākamo sasauku manā izpratnē politiskā vara paliek vien vājāk. Mm-hmm. Tas ir viens. Otrs ir... Kāpēc? Kāpēc? Kāds ir mērķis? Un te ir tas, ka mēs jau šobrīd tā kā bišķi bulderējam, nezinām arguments. Viens bija tas, ko ļoti labi pateica pa Maksim, ja? Nu, konkrēts. Kāpēc kuri vēl tādi? Kuri vēl? Lūdzu vēl vairākus argumentus. Un tam mēs saprotam, vai tas atšķirās attiecas uz, pieņemsim, 40 cilvēkiem, kas saistībā ar Maksim. Jā, okay, sapratām. Bet tā ir ikdienas sistēma un katru dienu ir šāda problēma. Jo šāda diena ir katru... Un vienmēr problēma, būs izņēmumi. Un tad vajag risināt, ja? Jo nevar likumu pakārtot atsevišķam cilvēkam vai kādam atsevišķam gadījumam. Nu, tie gadījumi jābūt ir ārkārtas gadījumi. Valstī, valsts drošība, nacionāla drošība vai kaut kā tāda, ka var atsevišķi izņēmums. Vai tas ir, nezinu, likums par nu, kaut ko atsevišķi. Nu, Latvijas universitāti, Latvijas banka, ja? Nu, tādas lietas ja, unikālas, bet ne situācijām pakārtots. Un tas nozīmē, ka Saeimā būs šī diskusija, un tad mēs arī vairāk saptīsim, jo tad visi vilks ārā savus argumentus, savus pretargumentus, un tāpēc tā muļāšana nāk pa labu. Tā ir skaidrība, mēs šeit pa tukšo nemuldētu, bet būtu vesela kaudze ar argumentiem. Mm-hmm. Labi, ejam tālāk. Nākamais temats, par to rakstīja visi mediji, un par to bija milzīga ažitāža arī līdz ar to. Krievijas ģenerāla prokuratūrā iesniegtajiem valsts domas deputātu lūgumam izvērtēt Baltijas valsts neatkarības atzīšanas leģitimitāti, vai tur ir viss juridiski kārtībā. Man personīgi bija pārsteigums, kā var kaut kas tāds notikt. Nu, nē, nu kā jūs to visu saprotat? Nē, nu visu kaut ko var izdomāt. Man liekas, tad lasītājs tagad lasa tā, izvērtēt Baltijas valsts neatkarības atzīšanas likumību. Ko tas tagad nozīmē? Bet tu saki, mēdījos visi rakstīja. Kāpēc domā, ka vispār tā ir ziņa? Tāpat nav ziņa. Tas ir atkal uzspūsts burbulis. Paklausies, ja kurš var, es varu arā aiziet pie kādu un teikt, lūdzu izvērtējiet, vai mūsu raidījuma vadītājs ir cilvēks vai nav. Jā. Ko teikt, visi mediji rakstīs, un beigās būs atzinums, jā, viņš tomēr atbilst cilvēku pazīmēm, nav no pētiķa nekas. Nē, šajā gadījumā prokuratūra būtu atbildējusi, ka nav pamats izskatīt. Jā, un tur arī bija viss... tā, viņi arī atbildēja. Nav par ko stāst. Krievi atbildēja, nav pamats, visi nav pamats, drīzāk uztrauksimies par to, kā Amerika, par ko Riekstiņš runāja, un par ko bija arī ziņa, var atļauties pateikt, ka Latvija ir PSRS sastāvdaļa. Jā, tas bija nu pat un Rieksniņa kungs tā kā, nu, kaut kā reaģēja, Viņam it kā jāreaģē bija. Tas ir daudz nopietnāks solis. Jo, ja būs nākošās vienošanās par kaut ko, tas drīzāk, man liek būt uzmanīgam, toreiz Čerčils ar Staļinu notirgoja Latviju. Ko Amerika var izdarīt ar Latviju un kur viņi var notirgot viņu? Jo trūpīgi, tā nedrīkstētu izteikties. Bet attiecināsim to vienkārši uz amerikāņu stulbumu. Jo amerikāņi ir izteikušies kādreiz arī, ka viņu kuģi dodas uz Baltkrieviju, tā kā valsts sekretāra līmenī. Mm-hmm. Un skatoties politiskās debatas, man Vašingtona nekad nav izcēlusies ar ļoti, ļoti gudriem un zinošiem cilvēkiem geogrāfijā, ekonomikā un politikā. Tā kā es vienkārši varbūt arī to attiecinātu uz nezinu. Viņi nezina, ka... Tā ir, šajā gadījumā tā ir uzpūsts ziņa, jā, protams, un tu nekā nav. Tas, kas ir jādara, protams, ka šādi gadījumi ir jāvērtē mūsu, tāpat tās ārlietu ministrijai jāizsver, un ārlietu ministrija pat, nē, jāsaprot, kas notiek valstī monitoringa ziņā. Ne jau tādā ziņā, ka ārlietu ministrija būtu jārunā. Krievijas ģenerāla prokuratūrā viens iesniedz, ka Krievijas ģenerāla prokuratūrā nav juridiska perspektīva. Jā, bet tu varēji pateikt, kad ir. O, tad mums būtu jāsāk. Jā, tāpēc es saku, ka ārlietu ministrijai un visam pārējām struktūram tam ir jāseko līdzi, bet par to nav jātais šovs. Jo tas nekas nav, tas ir pilnīgi sīka lieta, ko katru, es domāju, prokuratūrā tūkstošiem iesniegumi ir dienā. Cepjās par to. Jā. Tāpēc ir paņēmu šo tēmu, jo visu nedēļu viņš cirkulē riņķīs. Bet mēs viņu paši, mēs Latvijas mediji viņu cirkulē. Jā. Mēs musinam mūsu tautu, mēs viņu tracinam. Un bet mediji ir saimnieki. Jā, un stresinam Latvijas iedzīvotājs par tukšumu. Lai viņi septos, cik cilvēks var uztvert vispār ziņas vakarā nopietni, nu, teiksim, viens liels piecs.
ja nebūs viena no tām piecām ziņām šī, viņš sāks domāt par kaut ko citu. Kopdzīves likums, pasties, ko tu mums piedāvā. Krievijas ģenerāla prokuratūra, ka ir pateikusi, ka nav nekāda pamati domāt par Baltijas valsts neatkarības neatzīšanu. Nu, kas būs nākošā ziņa, pastīsimies. Un cilvēki, saprot, tajā brīdī ir uzcepušies par to un nedomā par citām lietām. Nedomā par to, kā Silvinieku kungs teica, kāpēc katru gadu Saeima kļūst aizvien vājāk un vājāk. Ka tām pašām politiskajām partijām ir izdevīgi vājus cilvēks likt savos sarakstos, jo viņi ir regulējami cilvēki, saprot? Tā bet tā, diemžēl, ir. Tā partijām, ne? Nu, jo tā ir. Jums paliek vājāk. Tas ir viena minūte. Mēs varam pilnīgi piekrit, nav ko par to runāt. Nerunājam, ejam tālāk. Nerunājam, ejam reklāmas pauzē skatītāji. Pēc reklāmas parunāsim par frontes līniju jauno, kas atrodas arī Baltijas valstīs Polijā, kā arī par to, kāpēc studenti izvēlās mācīties tajās nozarēs, kur nav pieprasības pēc tām. Tas pēc reklāmas skatītāji. Sveicieni vēlreiz visiem skatītājiem. Mēs esam atpakaļ no reklāmas pauzītes un turpinam raidījumu. Otrajā daļā parunāsim gan par studentiem, gan par frontes līniju, bet sākam ar izdevumā ir nauda tādu rakstu un nelielu pētījumu par darba spēku un par to, ko izvēlās studenti. Tendence ir tāda, ka studenti izvēlās nozares, kurās darba tirku ir pārprodukcija. Savukārt tā kā lai tehniskās nozares, tās inženierzinātnes, tā ir zinātne, tur ir tukšums. Savukārt, ja mēs pastāmies tās pašas budžeta vietas, arī medicīnā. Tikko nesen arī bija skandāls par to, ka samaksā budžeta vietās medicīnas studentiem, bet rezidentūrai nauda nesanāk. Ko darīt? Tukšums. Savukārt, ārsti pietrūkst. Kur šajā neloģiskajā kubikā, rubikā, kā lai viņu saliek pareizi? Lai viss tā kā smuki funkcionē. Mums sadalās smuki. Saražojam tik. Tirgus prasa tik. Ļoti labi, forši. Par šo pētījumu es nevaru izteikties, bet man nav ziņas. Es esmu tomēr jāņem vērā, ka esmu pedagoģijas zinātņu doktors un kaut kā zinātnē esmu piedzīvojis, ka šī pētījumi ir ļoti nepareizi veikti. Abstrakti? Abstrakti. Man nav šeit ziņas ne par respondentu skaitu. Man šeit nav ziņas par to, kādas kvalitātes cilvēki vispār ir apstrādājuši datus. Šobrīd tas ir diezgan liela problēma. Bet ja mēs skatāmies vienkārši nu, komentēt tos cipurs, tos rimbulīšus apmēram. Tos varbūt ne, bet tos es varētu teikt vienkārši, ka šobrīd ir. Problēma pavisam cita apstākļa. Es domāju, ka problēma ir tā, ka mums trūkst vispār profesijās cilvēku. Mums trūkst pavāru labu, mums trūkst kurpnieku labu, mums trūkst tie, kas nāk no vidējās speciālās izglītības. Tā sistēma ir mazliet nolaista pa grunti. Un otrkārt, mums trūkst vispār cilvēku tie, kas nāk inženierzinātnēs. Un tātad arī mēs varam pateikties ministram Piebalkungam, kurš nevēlas pēc tam sēdēja augstos amatos, ka viņš nolaid šo izglītību, ieviešot šo saucamo izvēles priekšmetu sistēmu. Būtu jātiesā, protams, jā, bet līdz tam mēs vēl tālu aiziesim, kamēr latviešu tauta kaut ko tādu sāks pieprasīt. Jā. Protams, ka tā ir apzināta kaitniecība pret valsti un pret savu tautu. Un rezultātā, kas nonāca skolās, visi izvēlējās tos priekšmetus, kuros it kā var nemācīties. Kur izsmalkt tā var nedaudz. Viņi visi gāja uz universitātēm. Un atkal, ko izdarīja valsts? Viņi izveidoja maksas grupas. Jā, nevis sāka plānot, ka tik un tik pie Austrijā vēl šodien ir zināmās profesijās, zināms vietu skaits. Un visās ir konkurs. Un valstī nevajag vairāk kā, piemēram, gadā 50 tādas profesijas pārstāvis. Viss tātad 50 vietas no valsts ir apmaksāts. Un pārējais nav. Es noskaitu naudiņu un mācos. Un kas noskaita šo naudiņu? Cilvēks ļoti bieži, kam ir četrinieks matemātikā, kam ir trīnieks fizikā. Mums taču bija tāda laika, kad vadīja zaļo zemnieku pārstāvu koķi, ka ievies taču, ka jebkuru var ņemt augstskolā, kaut viņš nesakmīgs būtu. Ja? Tas viss novilēja arī to, ka cilvēks saprat, ka šeit viņi nevar iegūt izglītību. Un tāpēc šodien jaunieši, kas ir domājošie, ka ir talantīgākie un spējīgākie, cenšas izturēt konkursu ārzemēs un iestāties tur, jo tur viņam ir pavisam cits kvalitāte izglītība, arī taisa humanitārajā zinātnē, arī pedagoģijā. Jā, Iļena, tev kā uzņēmēji, kā cilvēkam, kas ir darba tirgu, tu taču redzi, kas notiek arī, kādi speciālisti nāk un cik viņi ir labi? Nu, es divus gadus arī sēdēju komisijā.
Vienā no augstskolām komunikācijas un reklāmas zinātnē. Vidēji 10% ir ļoti labi darbi, bet, protams, par... 10%? Ļoti labi, tas ir daudz. Labi. Jā, tas ir daudz, ļoti labi, jā, tas ir no 22, jā. Man uzreiz gribējās kādam pazvanīt no partneriem, jā, un teik, lazies, baigi, foršās meitenes ir, jā, viņas varētu ņemt darbā. Man liekas, ka tas ir daudz, tā kā cilvēki un tie jaunieši ir spējīgi, kolosāli, ar iniciatīvu, forši, bet problēma, protams, ir izglītībā. Man liekas, ka es neesmu speciālists par izglītības jautājumu. Tur redz gala produktu. Tas ir jums jautājums, jā, bet man liekas, ka ir, man meita beidz Latvijas augstskolu, jo viņa ir juridisko izglītību, ir ieguvusi. Dēls ir beidzis Oksfordā biznesa skolu, un viņš bija otrais, tā kā es esmu priecīgi. Ja? Un tā kā viņam mācīja, es tik var salīdzināt, ja? Tā kā viņam mācīja, viņam bija ārkārtīgi interesanti kursi, ja? Biznesa skolā. Tas ir tas, ko es esmu apguvusi pēdējos gados komercizglītības centrā, kur ir ļoti laba tā izglītība. Tā nav izglītība, tā ir tā kā vairāk... Mūža izglītība, jā. Un tie kursi, ko viņiem mācīja, nu to es neesmu dzirdējis no vietējām augstskolām, ka viņi māca šādā veidā. Jā. Tā kā, nu to, ko es redzu, jā, ir, es visu laiku saku, ka prezentācijas māksla, to ir jāpasniedz jau no pirmās, no dārziņa ir jāpasniedz prezentācijas māksla. Tas, ko es redzu arī tanī nozarē, ko es sēžu komisijā, ka studenti nemāka prezentēt, tā nav studentu problēma, tā ir problēma, viņi nav iemācīti to darīt. Ja? Un tad, kad es savā laikā teicu, ok, es aiziešu uz skolu un pastāstīšu skolēniem 11. klasē, kad viņi rakstos zinātnieskos darbus un pēc tam viņus prezentē. Es pastāstīšu, kā vajag taisīt to prezentāciju, uz ko jāliek uzsvar. Ja es neaizgāju, jo kaut kā tur nesanāca, un tad, kad man dēls atnāca ar vienu citam, arī mārketinga speciālistu dēlu, jau viņi dabūja 7 savā prezentācijā. Ja, es biju ārkārtīgi dusmīgi, jo viņiem bija darbs, bija kāds. Nu, bija, bet prezentācija bija laba. Ja. Bet viņiem teica, zinātniski vajag trešā personā, un tā tas ir tāds old schools, ja, ka vispār, vispār ārprāts. Ja ņem, bet saprot, prezentācijas prasmes, jūs neko neglābties vienreiz aiziet uz skolu, jums tas jāsaprot, braukt ar mašīnu, strādāt ar datoru. Tāpēc es saku, to ir jāmāc, tas ir jau dzīves veids, ja tas ir mana nepieciešamība to darīt. Jo pretējā gadījumā aizejot vienreiz izstāstot, kā jādara, viņi neviens nevar izdarīt. Bet tas nav tikai šeit. Bet es nebūt biju vokālo pedagogu kongress pirmo reizi, viņš Eiropas notiek Latvijā. Šausmas, kā prezentēt tie cilvēki. Es taču saku. Uz sarkaniem foniem, ar maziem baltiem burtiņiem. Ja, teiksim, vispār, ka nesaprot, kā šo PowerPoint lieto, kas ir liekams uz ekrāna, kas nav liekams. Bet runājot, es pieņemu, ka Jeļena ļoti godprātīgi strādāja žūrijā, bet es augstskolas, piemēram, nestrādāju vairs augstskolā, kaut gan nostrādāju tur 20 gadus, tāpēc, ka mani pazemo strādāt augstskolā. Es negribu parakstīties protokolos zem tā, ka mēs laižam idiotus ārā, piedodiet. Un, kad es vēršos pret cilvēkiem, mums vienmēr žūrijā ir kurš darba devējs, tā kā Jeļena. Ja? Ja, piemēram, es sēžu Līdaka skundas kopā, un es saku, Līdaka, kā tu to vispār laidi cauri, kur tu liksi šito? Ja es nelaidīšu, mani nākošu gadu augstskola neaicinās žūrijā. Un man nākošu gadu augstskola nemaksās naudu. Neticu, ka Līdaka pasaka tā. Neticu. Tā, es kādreiz ar viņu runāju pirms es cilvēki, šajien. Cilvēki, kas pazīst mani, zina, ka es nekad nemaksāju. Labi. Es gribu par šiem profesijām. Kāpēc jaunieši izvēlās, jūsuprāt, profesijas, kas nav tirgu vajadzīgas? Kur ir pārprodukcija? Lai vieglāk izšmaukt cauri? Es domāju, ka viņi nezin. Viņi nav pietiekam izglītot, nav... Jā, pie tā viesturis nav bildes, ne vārdu. Te nav viens vainīgais, tā ir sistēma. Nevar novelt arī vainu uz izglītības sistēmu, uz kopīgo. Tad sākot jau no paša sākuma, ja mēs pastāmies, kur te trūkst darbspēka, veselības aprūpa, labi.
Es kā students veselības aprūpe, kur katru dienu runā, ka daktariem nav alga. Slikti apstākļi. Es esmu bijis slimnīcā. Kā tur izskatās? Es negribētu nekad tur slimot, kur vēl strādāt. Tātad tur es neiešu. Nākamais – lauksaimniecība. Lauksaimniecība, zemnieku saimniecību skaits pēdējos 10 gados, ja nemaldos, samazinās par 50%. To runā katru dienu. Visvairāk uz ārzemēm brauc projām lauku cilvēki. Tātad laukos nav nākotni. Atmetam. Nākamais. Šādā veidā cilvēki domā. Un tajā brīdī, kad viņš aiziet arī sāk izvēlēties kādu skolu, visi klasesbiedri saka, nē, tu trakais, tur nē. Man mamma teica, es padzinu emocionāli. Emocionāli izvēles iet kopā ar čomiem, skolas biedrenēm, biedriem. Tas arī pavalk līdz. Te mēs varam skatīties, ir, ka matemātikas un dabas zinātņu speciālisti. Šobrīd Pārdaugavā ceļ, piemēram, elegantu jaunu bioloģijas fakultāti šogad atvērs. Ir kā sīkums. Bet forši, es kā students gribu mācīties nevis vecā sabrukušā ēkā, bet jaunā modernā foršā. Tā man būtu motivācija šobrīd nedaudz vairāk iet uz dabas zinātņu fakultāti, ja? Smieklīgi skan, bet vecumā, kad tu vēl nezini, kur kā varbūt izvēlēties, tas var nostrādāt. Un tas nozīmē, ka šim atbalstam, valstiskā līmenī domājot, ir jādomā šādi līdz, plus vēl jāskatās līdz laikam. Kas mainās, kādas tendences, kādas pasaulē un tā tālāk. Tas nozīmē, ka vai šajā pētījumā, vai tie cilvēki, kas viņi ir taisījuši un apzinājuši, domā arī tālāk. Un viņam pat ir šim pieprasījumam un piedāvājumam izglītības ziņā ir jāapsteidz pat nacionālais attīstības plāns. Pirmkārt, viņš nedrīkst būt pretrunā. Pirmkārt, tas ir pats galvenais. Un otrkārt, viņam pat jābūt jau tālāk, jo plāns beigsies. Un ko tad tikai sāks domāt tālāk? Jā? Nacionālās attīstības plāns, jā. Pastīties uz to tabulu, es tagad ievēroju. Tev tur rakstīts, cik procents speciālisti būs nodarbināti. Izglītībā no visiem sagatavotiem būs nodarbināti 96%. Tas jau nav slikti. Tas ir ļoti labi. Pārprodukcija tikai pa 4%. Bet ja mēs skatāmies blakus, cik procents vajadzēs vairāk nekā augstskola piedāvā, jā? Viņš jau neiet īsti man tagad kopā tie divi jautājumi, tāpēc prasīju, kas to ir veicis. Tas jau nav slikti. Sociālās zinībās 92% būs nodarbināti. 8% paliks bez darba. Tas ir normāli. No 8% mums ir jāatsījā tie, kas nav nekas. Un tad mēs vēl nevarēsim atsījāt. Bet jāņem vērā, tas tā esi prognozes 2020. Gadu. Tas tūlīt jau ir. Pēc 5 gadiem. Nu, 4 gadi universitāte. Nu, tas nozīmē, ka šobrīd, kas notiek 100% pedagoģa izglītībā. Tas saka, vai tā ir ziņa, šobrīd, vai tas iet uz labo pusē slikto. Nu, kā tad tur kaut kāda diagrama citāda vajadzēja. Jo varbūt šobrīd ir uz pusi prezentācijas prasums. Pastāties, cik maziem burtiņiem, kam mēs beidzot izlasījām zaļiem, cik procents speciāls būs nodarbināt. Un situāt... par prezentācijas prasmes, es domāju, arī ne tikai PowerPoint sagatavots, bet jā. To, kā cilvēki runā un kā izsaka savu Es piekrītu, es šovasar sēžu, tāpēc laukos un rakstu grāmatu. Tieši par šo jautājumu. Mm-hmm. Es gribu pēdināt par vēl vienu lietu, ko Kramiņkungs jūs iesāka. Jā, vispār. Par profesionālo izglītību. Kas notiek ar arodskolām? Viņas ir uzlikts karātavā un viņas agonē šobrīd, jā? Jā, nu pēdējos gados mūsu izglītības ministri. Kuri būvēs krāsnes, kuri būs galvenie? Nē, mēs esam pārveidojuši kaut cik maz normālas arodskolas par kompetences centriem. Visi būs ļoti kompetenti. Kompetences centri, jā, tas bija tāds savā laikā... Pulciņš pieaugušajiem. Jā, izglītības ministrijā bija tāda valsts sekretāra Vāgner, kas to visu izdomāja, tad viņi pat aizgāja uz Ventspilu un tagad vada tur. Kāpēc kaut kas kompetences centri? Nu, tas ir pilnīgs idiotisms, bet tas bija darīts tāpēc, lai, piemēram, no 70 arodskolām 10 piešķirtu kompetences centra status un tālāk aiziet Eiropas finansējums līdz šim 10. Un līdz ar to sāk atmazgāt naudu mazliet tur. Bet profesionālās izglītība nav labā līmenī šobrīd. Nav, jā. Un tur ir tas, ko es stāstu, piemēram, Kandavas sauhoza tehnikums labā līmenī skola, bet kur viņam iet, viņam ir problēma praksi iziet, jo nav zemnieku saimniecības, kurās viņam iziet. Kā nu pat jau teica, pa 5%. Zemnieki meklē cilvēks, kas strādā, viņam nav kas strādā. Akmeņi, viņi meklē, kas strādā akmeņus no lauka. Tā ir liela starpība. Viņam nevajag traktoris. Bet, zini, pagad, tu nevari uzreiz būt jauna kombaina, kas maksā miljonu operators. Protams, ka ir traktori strādā. Kartupeļu mizošanas praks pavāriem un akmeņu lasīšanas praks zemniekam var iziet skolā. Tā ir skolas praks. Nav jāsūt tev cilvēks jau uz kaut kādu uzņēmumu, lai viņš tur sāktu galīgi no nulles. Viņam jāsnāk sagatavot. Bet vai nav tā, ka pārāk daudz ir tāda glorificēta šī universitāte, šī augstāka izglītība, ka mēs... Nu, protams. Un tajā brīdī mēs šo... Iznīcinājām vidējo. Jā, tieši tā. Jo vidējās... Viņi pazudu, jo... Vidusskolas pasniedzēja... Tu esi profeni?
Nu, nē. Vecīt, nu, un kas notika tālāk? Tava dzīve norakstīta, jā. Vidusskolas pasniedzēji un tehniskie pasniedzēji pārcēlās uz Augstskalam. Un no nevilēja augstākās izglītības. Kurš tagad jāliek cietumā? Tas pats nav tālu jāmeklē. Šeit ir bijuši visi ministri no Zaļās un Zemnieku partijas. Tā kā, es netiktu, ka tā var būt. Ja, nu. Piemēram, es jums izstāstīšu gadījumu, vai ir jāsod vai nav jāsod. Tatjana Koķa, izglītības zinātnes ministri, bija laiks, kad viņas vīrs ienāca politikā. Viņa iebīdīja likumā tādu punktu, ka bērndāra zaudzinātājs mēs vairs nesauksim par bērndāra zaudzinātājām, bet mēs viņus sauksim par pirmskolas izglītības skolotājiem. Tā ka viss likums stājās spēkā, vienā dienā paziņoja, kā jūs taisties sēdēt bērndārzos bez augstākām izglītībām? Viņi saka, jā, mēs jau te 20 gadus nostrādājam. Nē, jums visām ir jāpārmācās. Un visas gāja pārmācīties. Atceros, 50 gadīgas no sievietes ar vēnainām kājām cēlās piecos, tā ir ņirgāšanās. Jā, ko man vajag bandarzā? Man vajag, lai cilvēks nekliedz uz mani bērnu, man nevajag maģistru nekādā gadījumā. Bet tas ienesa milzīgu peļņu universitātē, un Koķa skundze alga bija reizinām ar koeficientu 6. Tā kā tas ir biznesa. Nelidīsim viņas maciņā. Nē, tas nav maciņa, tas ir valsts maks. Un tā ir valsts es domāšana. Es zinu, ka tādā pašā Austrijā un Vācijā arodas skolas ir ārkārtīgi augstā līmenī, un viņas ir prestīži. Kāpēc? Un te atkal mēs runājam par PR un reklāmu. Jā, tā tām ir liela nozīme. Nē, nē. Austrijā pēc 6. Klases vecāks saņem raksturojumu, kurā pedagogi viņam dod ievirzi, ka jūs bērnam vajadzētu domāt par to, ka iet uz ģimnāziju, uz proģimnāziju 7, 8, 9. Viņš ļoti labi galva strādā, viņam ir uzmanības noturība, tur būs. Jeb cilvēkam saka, jūsu bērnam labāk izvēlēties praktisku nodarbi. Un tie vecāki nevis nicina skolotājs, viņi tic skolotājiem. Un rezultātā tas viens pats vecāks, es zinu, kuram viens aiziet uz ģimnāziju, un nevis visi iet, tāpēc, ka vedīs vienu mašīnu uz vienu skolu, bet viņš ved, otrs paliek vidusskolā, un pēc vidusskolas viņš aiziet uz šo profesionālo ceļu. Un tas ir liels iegūms. Ar ko mēs esam sliktāk un savādāk? Nekas, tas nozīmē, ka jāmaina to sistēmu, izglītības mācību, mums vispār izglītības programma, izglītības saturs ir katastrofa. Es jau pateiku bišķi ātrāk. De facto ir gatavs. Uz ielas, paskatāmies uz ielas. Nu, kaut vai cik sen mainījās izpratne, ka, piemēram, braukt ar žiglīti stilīgi, kas vienbrīd bija pazemojoši. Jā. Jā. Redzi, un tajā brīdī, ka stilīgi bija braukt tikai BMW, vēlams ar kaucošām riepām un tā tālāk, un stilīgi mācīties par ekonomisku, jo pārējie visi ir lūzeri. Tas jau bija tas pirmais, kas nograva arodskolas profesionālās izglītības, un strādāt par šinderi trešajā paudzē, tas ir pazemojoši. Tāpat laikā viss sūdos būtu noslīguši, nebūs šinders. Un to neapzinās, viņš ir viena no vērtīgākām profesijām. Un jebkurš cilvēks ir svarīgs, vērtīgs, jeb Maksimas pārdevēja, kurai katru dienu iziet cauri, visi nīgrie nostrādājušies un spļauj viņai virsū. Nenormāls cilvēks ar milzīgu izturību, ko viņš spēj iznest cauri, viņš viņam spļauj visu strunta pārdevēja. Mums nav vērtība cilvēkam kā tādam, mēs necienam viņa profesiju, darbu, ko viņš dara, un tas ir tas saknē. Un tāpēc arī skolēni neizvēlas šādas niecīgas profesijas, ko mēs paši esam uzstādījuši, ka viņa niecīga. Viņa nav niecīga. Viņš ir ģeniāli cilvēks, katrs ir svarīgs un vajadzīgs. Jā, Ļena. Nē, un te atkal, jā, arī šīs sarunas laikā mēs dzirdējām, jā, kā jūs teicāt, jā, tā reklāma, tas ir tādā plašā nozīmē. Jā. Tam ir ārkārtīgi liela nozīme, kā mēs pasniedzam tas PR's. Nevis kā šabloniska vai tas, reklāma. Jā, tu, ko jūs teicāt, jā, nu tā reklāma. Jā. Tas ir ārkārt, tas nav novērtēts arī no jūsu izglītības cilvēku puses. Jā. Liekas, kas tas ir? Jā. Ar tam ir ārkārtīgi liela nozīme. Es gribēju teikt tā, ka visās jomās, gan politikā, gan reklāmā, gan izglītībā, ir jautājums par sabiedrības morāli. Vispār sāksim ar to. Ja mēs runājam par to, ka sabiedrība ir materializējusies, ja reklāma rāda, cik labi ņemiet naudu bankās, dzīvosiet kā meksikāņu seriālā, tad mums žigulīts kļūst par to, ka tas nav vērtība. Citajās sabiedrībās, arī Francijā, labi, tur nav žiguls, bet viņiem ir savas mašīnas, Krievijā, kur ir šis žiguls, viņi negāja šo ceļu. Viņiem diezgan ilgi bija diezgan stilīgi braukt arī šai žigulī vai šai vecajā Peugeot un tā tālāk. Un tas parādīja, ka mūsu sabiedrība ļoti materializējās, un mēs nelikām neko pretī garīgi. Un ja mēs runājam par to, ka piemēram pārāk daudz ekonomistu, politiķu, juristu un sociologu, tad mēs pārstāvāmies kaut vai uz Saeimu, kā tiek pārstāvēts. Šīs profesijas ir pārstāvētas arī Saeimā.
Un cilvēks pilnīgi dabīgi skatās, o, re, kas ir labākā profesija, kur nāk gudrākie tautas prātārā. Bet tas jau gluži tā nav. Ekonomists un tautsaimnieks ir divas dažādas lietas. Vai mums ir tautsaimniecība? Mums ir tautsaimnieku, nav svītrojami, neiet valstī tautsaimniecība, nav politologi, juristi, kas mums ir likumi sarežot. Pirmajā saimā cik bija juristi, tas pats Levitkungs un tā tālāk. Ko viņi ir sarežojuši? Viņi ir sarežojuši to, ka Latvijas valstī tiesāšanās kā ķeķis nekad nebeigsies. Tev mēs varam tiesāties viens pret otru, likumi sarežot tā viens pret otru, kas viņi bija gudrākie, nu es tā neteikšu. Ja? Tagad sociologi, kas mums bedž uz šo vienzimumu ceļu atkal no visiem attiecīgām dāvanām, delfiem un kur tur par tāliem salīduši. Nu, piedodiet, man tas vispār ir... Nu, jā, bet tā mēs varam ieslīgst pesimismu. Jā, ne, nav pesimismu. No pusē 25 es... gadi, ko mēs Zin, dzīvojam citās... Zini, kāpēc domā, ka pesimisms? Tāpēc, ka tam neesi gatava. Es to pieņemu kā realitāti, un tāpēc esmu optimists. Es neskatos šodien, es skatos uz priekšu, jo, ja skaties šodien, tas nozīmē, ka tu esi atpakaļ, ja? Bet uz priekšu skatoties un padomāju, 25 gadi, ko mēs dzīvojam jaunos apstākļos. Tas ir ārkārtīgi īss laiks un tik daudz ir izdarīts. Ja? Un, protams, ka ir ļoti daudz, vēl pie kā ir jāstrādā. Un labi, ka ir apzinās, ja cilvēki zina, ko vajag darīt. Ja? Tad vienkārši vajag darīt. Atgriezīsim. Ai, cik visi slikti, nekas nav slikti, Jeļena. Viss ir labi. Ja jums uz priekšu un strādājam. Atgriezīsimies pie validiem pētījumiem, lai izdarītu apgalvojumus, ka ir ļoti daudz, kas ir izdarīts 25 gados. Jums jāliek blakus, kas ir zaudēts 25 gados. Tas ir, ka viņš nav... Ar savu ka viņam ir svars, ka viņš atbilst reālajai situācijai. Lai es izvērtētu, ka mēs esam ļoti daudz ko ieguši 25 gados, man jāredz, ko es zaudēju. Nav jau pretī, tāpat kā šeit, kā var salīdzināt jautājumu, cik speciāls būs nodarbināt un cik vēl vajadzēs. Ja? Nesakrīt rezultāti. Es jau gribu pajautāt, kas notiks ar šīm arodskolām. Es domāju, ka ļoti daudz skaitāri, kas skatās, viņiem ir interesi. Kas notiks? Kramīkungs, jūs es domāju, ka Vai tas viss aizies tā par Nē, es domāju, ka neaizies par vienu. Pirmkārt, meistari Latvijā vienmēr bijuši cieņā, un vēl jo Latvijā ir cilvēkam, ir, kā sakam, zelta rokas. Viņam varbūt nav universitāte cilvēks. Viņi ir ļoti maz, jo viņi noveco. Viņi bērni aizbraukši prom, viņi noveco. Viņiem nav kā amatu nodot. Jā, bet cilvēks nomirst tā amatu. Ja mēs saglabātu izglītības sistēmu, mums ir radikāli jāmēr, bet pašlaik tas nenotiks. Jums jāsaprot, jo paskatieties arī, no kurienes nāk izglītības ministrs. Ja? No iespējamās misijas. Tīra amerikāņu organizācija. Viņi pilda savas funkcijas un viņi pilda savu programmu. Un viņi jau uz galvu mums ar to, ka maksās citu naudu pedagogiem. Un viss ir aizņemt tagad par to, kā visu pārmaksās, kā tur pārreikinās. Neviens nedomā par saturu. Jāmaina ir radikālis saturs. Un izglītības saturam ir jāatbilst nacionālas valsts interesēm. Mēs sākam runāt par karogu. Karoks, patriotisms ir jāatbilst tai valsts uzstādījumam, un izglītība ir pirmā joma. Un tad, kad man jautā, ko mēs esam iegūši 25 gados un ko zaudējuši, tad mēs varam par to sākt diskutēt. Un es domāju, ka viena no lietām, ko mēs esam zaudējuši nacionālu izglītību, par ko mēs bijām lepni. Jā, mums bija labas ārodas skolas. Jā, mēs to visu pazaudējam. Kāpēc? Tāpēc, ka mums... Masveidā ienāca mācību grāmatas no citām valstīm ar pavisam citiem piemēriem. Bērniem, pagaidu pabeigšu, tas likās galīgi neaktuāli, ko viņš dara. Ja? Jo viņam matemātikas uzdevumi jāsākās ar reālam. Ja tik un tik naudiņas viņam ir, un tie ir eiro, un tad viņš var nopirkt to, un tad viņš var izdarīt to, un arī vēstures grāmatām. Viņam jābūt ir saprotamam, ko mēs esam panākuši izglītībā, ka viņi mācās lietas, kas viņiem nav vajadzīgas. Un viņi tā arī uztver. Un tas ir kaut kādā veidā ķēdi jāpārauj. Un arī skolā tūlīt vairs nebūs skolotāja. Jo man ja tagad dziesmas svētki nāks klāt, pa ko mēs pārsmējos vakar. Es saku, interesanti varētu savākt skolā jaunāko pedagogu deju kolektīvu atvasaru. Jo jaunākie pedagogi jau vairs jauniešu deju kolektīvā nevarētu padejot. Jaunākie skolā esošie pedagogi ir jau atbilst deju kolektīvam atvasaru. Tagad tas ir liela problēma. Es tur tavs domas par profesionālo izglītību. Man liekas, ka viņi transformēsies. Par to nākotni. Man liekas, viņi transformēsies, jo speciālisti pazūd. Piemēram, es domāju, ka nu, žēl, kad mums zūd cilvēki, kur agrāk taisīja zirga lokus ļoti labi un kalpa pakavus. Ļoti žēl. Augstākās raudas skalēju meistari. Bet vai ir, neliekas, bet ir, bet maz. Jā, bet vai neliekas loģiski, ka nu, kam tev pakavus šobrīd, ja? Te jāpadomā arī tā. No vienas puses, tas ir tāds nacionālais zaudējums, tās ir foršas lietas, un nav kas ārkuls vairāk kaļ un tais. Un es domāju, ļoti daudz cilvēks mēs sapratīsim, kuri jau ir izgājuši no aprits, jo vienkārši viņi nav vajadzīgi. Tāpat laikā nāk klāt jauni speciālisti, jauni, kuri agrāk mēs nevar iedomāties, ka tādi būs vajadzīgi. Ja? Un,
tādā veidā vien jau transformējas. Mēs augam, mēs attīstamies kā sabiedrība, kā pasaule kopumā. Otrs ir, ka mana izpratne vairāk specializēsies. Specializēsies, ka nebūs tik plaša veida arodizglītības, kuras arī liela daļa diezgan teorētiskas, bet būs ļoti šauras ļomas speciālisti. Vai viņiem būs plašs pamats apakšā, kas ir svarīgi, lai nav tā, ka tev iemācas tikai kalt pakaus, bet tad, kad viņi iziet pēc 10 gadiem no apristojas, nesaprotu, ko darīt. Ja tev pamats ir apakšā plašumā, tad tu mācies arī darīt kaut ko daudz citu ar to metālu. Ja? Un te ir stāsts par to teorētisko pamatbāzi. Un, ja tā ir pietiekami loģiska un objektīva, tad viņi saglabāsies. Ja viņi būs šauri, pārāk šauri, tad būs strupceši. Jā, es tev varu pateikt divus piemērus. Piemēram, pašlaik ir problēma galdniecībā. Galdnieks, kurš izgatavo logus, bet viņš neizgatavo durvis. Tā kā saslimst galdnieks, kurš gatavo, piemēram, viņš aplaucējās vai kaut kas notiek, vai kāda trauma, vai salauž kāju, un nav vairs durvju meistara, tas nevar aizstāt to. Un mazā uzņēmumā, saprot, kas notiek, tas nav rentabli, viņam jāvar, ja viņš ir galdnieks un var izdarīt visu. Un otrkārt, piemēram, par izglītību, ko mēs runājam, ārodu izglītību, man jaunākais dēls aizgāja uz lietišķās mākslas vidusskolu, agrāk viņi bija. Tagad viņi ir lietišķās mākslas un dizaina vidusskola. Un kas viņš ir metāla dizainers. Bet viņš nemāk ar metālu pats strādāt. Tu saki pakavi izskaut. Nevis pakavi izskaut. Varbūt tie kamīni piederumi. Bet mans onkuls, kas kādreiz beidz tikai lietu šo mākslas vidusko, māk visu to pats izdarīt. Un tic man arī dizainēt. Tā kā te ir tā lieta, Pilu ka mēs esam pārāk teoretizējuši. Jā. Kuri pilnīgi jā. No kā jāiet prom no praktisku lietu teoretizēšanas. Jā. Jāliek darīt, nevis teoretizēt. Jāliek darīt un katram jāiemācās savus laimes pakalpus nokalt. Pavāram jāgriež gurķis. Tas ir zināšu. Pavāram jāgriež gurķis. Es jums saku paldies, lai jums jaukas brīvdienas, atpūtieties kā nākas, atvaļinājums arī pienākās, vai ne? Vasara kā nekā. Un mēs tiekamies jau jaunadēļ skatītāji. Paldies, ka bijāt kopā. Visu labu. Atā. Atā.